Re, viss ēters ir te! Vēl nesen viņi brauca vilcienos, kurus apšaudīja, bet tagad ar saviem vienaudžiem citiem ukraiņu bērniem dzied dziesmas un spēlē spēles Rīgā. Tas palīdz gan aizmirst piedzīvoto, gan dod iespēju viņu vecākiem strādāt un pelnīt iztiku. Ar Rīgas domes un Rīgas skolu valdes atbalstu galvaspilsētā šovasar notiek vairākas nometnes, kurās dienu Jēkpilni pavada pat 70 ukraiņu bērni. Bet 8 skolotājām no Ukrainas šī ir arī darba vieta. Plašākā aizkīnas reportāžā. Rīgas ukraiņu vidusskolas pagalmā skan ukraiņu dziesmas, bet tikpat azartiski bērni spēlē spēles vai dodas ekskursijās. Nometnes dienas ir ļoti piesātinātas un temperamentīgas. Ukraiņu vecāki, kas dabūjuši bija darbu, viņi bija stresā, jo viņi vasarā nezināja, kur likt šos bērnus. Ja pieņemsim, mūsu vecākiem ir vecās mātes vai lauki, tad ukraiņu mātēm nebija šīs iespējas. Nometnes vadītājs novērojas, ka savā starpā bērni turpina runāt par piedzīvoto. Bērni, kas ir braukuši vilcienos, kur ir tikuši ir apšaudīti, arī tādi bērni ir. Ja? Bet nu, šeit viņi jūtās labi. Man ir 75 bērni, dažāda vecuma, no 1. Līdz 7. Klasei. Tā kā 3 pulciņi pa 25 bērniem. Un kas ir patīkami, ja, kad bija iespēja šai nometnē iedot darbu 8 skolotājām no Ukrainas. Mēs reizē ar dēlu atbraucām. Tētis patreiz karo. Karo jau no 2014. Gada, un mēs par viņu ļoti pārdzīvojam. Zīmējam viņam zīmējumus un sūtam, un tā atbalstām viņu. Šis ir jau otrais bērnu iesaukums. Pirmā divu nedēļu ilgsī nometni jau beigusies. Man šī ir jau 15. Diena, bet šie bērni tikai 5. Dienu. Bērni, jums šeit patīk? Jā! Mēs zīmējām Rīgu bērnu acīm. Rīga ir skaista, visu pat neuzskaitīt. Daudz atbraucām, bet man ir liela ģimene un citi palika tur. Arī mans papagailītis, bet par viņu rūpējas kaimiņiene un viņam viss labi. Tu gribi kļūt par psiholoģi, kāpēc? Man patīk palīdzēt cilvēkiem un patīk psiholoģija. Ja izdosies, kļūšu par psiholoģi. Es gribu doties dienēt armijā. Kāpēc? Gribu aizstāvēt savu dzimteni. Gribu, lai manai zemē neuzbruktu citas valstis. Nometnes mērķis ir iepazīstināt bērnus ar rīdziniekiem un Rīgas vēsturi. Mēs veltam to nometni Rīgai. Mums daudz ir informācija par Rīgu, par Rīgas vēsturi, par rīdziniekiem, par latviešu tautas tradīcijām. Mēs dejojam latviešu rotaļdejas no rītiem fizkultūras vietā. Ja? Mums vajag, lai šiem bērniem parādītu uz beidzot smaids. Nu, napriemēr, kāk viņa zavūt? Mani savu smiķe. Viņa zavūt smiķe. Un cik tev gadu? Skolika cibie liet? Man 7 gadi. Tu ļoti labi runā latviski. Aiki Incivants, Mielos, Latvijas televīzija.